Mums ir iespēja palūkoties otrajā finālā. Benita un Paulis. Ļoti patīkami. Uzspēlēsim. Pirmais jautājums, uzreiz saku, LMT pakalpojums internets telefonā. Pareizes atbildes gadījumā jums dos pusgadu internetu telefonā par velti. Un atbildi šim jautājumam arī var pameklēt tādā telefonā, kurš jums ir. Sākam. Kurā gadā pirmo reizi piešķīra Nobela prēmiju? Tāds ir jautājums un versijas 1896. gads, 1901, 1906 un 1911. gads. Atbilde B, 1901. Atbilde B, 1901. Nepieskaroties tālrunim. Atbildi pieņemt, atbildi ir pareizi. Otrais jautājums. Kas ir basmati? Rīsu šķirne, garšviela, krāsviela, suņu šķirne. Rīsu šķirne. A. Rīsu šķirne. Atbilde pieņemta. Kā tev liekas? Varētu būt. Varētu būt, ja? Jā. Atbilde pieņemta, atbilde ir pareiza. Bieži tā dara, ka nemaz nepaprast tev pasaku? Kā kurreiz, kā kurā jautājumā. Bet tu principā esi paņemts palīdzēt līdz, vai ne? Jā. Aha. Tad domā, ka ar tevi sāks runāt, tagad jau būs grūti palīdz. Kad ūdens smelsies mutē, tad viņi sāks pievērsties papildiespējiem un radiniekiem. Skaidrs. Labi. Trešais jautājums no ilustrētās zinātnes. Atbilde pareiza. Ilustrētā zinātne, ilustrētā vēsture pēc jūsu izvēles just paskastītē pusgadu. Dienvidu Amerikā dzīvo Kolumba pingvīni, Magellāna pingvīni, Bolivāra pingvīni vai Pinocheta pingvīni? Magellāna. Es domāju, Magellāna. Jūs šaurums, jā. Jā? Ko jau gatavu atbildi? Vienojāmies. Atbildi B, Magellāna pingvīni. Magellāna pingvīni. Atbildi pieņemt. Vai tā par pingvīniem vispār var ņemt un vienoties tā? Par Magellānu. Par Magellānu. Atbildi ir pareizi. Kurai no jums ir tā gudrība uz bioloģiju? Pauli, tev arī? Nu, mantot drīzāk. Mantot drīzāk? Jā. Es kā biologs varu pateikt, es šī jautājumā bišķi būtu samulsis. Protams, Magellāns tur braukā gar tiem krastiem. Tā uzreiz apgalvot. Forši būtu Pinocheta pingvīni. Smieties visā Latvijā. Bet ne, izvēlās pareizu atbildi. Eiropas jautājums. Eiropas jautājums, tas nozīmē, ka pareizes atbildes gadījumā jūs dabūnat skaistu Eiropas divriteni. Kāds būs tā liktenis, to mēs redzēsim vispirms jautājuma liktenis. Atminēsiet vai nē? Kura valsts, kas pievienojās Eiropas Savienībai 2004. gadā, pirmā ieviesa eiro? Slovenija, Malta, Čehija vai Ungārija? Slovenija. Jo Ungārija vēl nav. Maltā bija paša. Un Čehijā vismaz pirms 3 gadiem vēl bija kronas. Tu biji Čehijā, jā? Bet pirms 3 gadiem? Apmēram, jā. Slovenijā. Benita, jūs tik klusi tāpēc, kad operācija masām tā pienākās? Jā. Kādas ir jūsu versijas par to? Ārpus tām debatēm ar Pauli. Kā šķiet? Man gribētos Čehiju teikt. Gribētos teikt Čehiju. Čehija. Pirmā ieviesa eiro. Nu, ir jau vēl variants zonas aģentam. Un ir vēl arī pa pusi no nedīgošās summas, kur nav liels zaudējums parunāties ar kur eiro gudrinieku, kas sēž jums rezervē. Trakāks par Vēnu Grecka laukumā viņš bija. Kā mums dosim, ka pajautāsim Ansim. Jā, lai visiem ir. Pajautāsim. Jā, lai visiem ir. Tātad pajautāsim šiem kungiem, kas aizmugurē sēž. Labi. Es domāju, ka Malta. Gandrīz esmu pārliecināts par 95%. Par Maltu. Domā, ka Malta. Jā. Aitgaram negrib vēl paprasīt pie vienas iespējas? Tas bija šausmīgi gudrs Eiropas jautājumos. Vai jūs tā nesačamojāties? Ko saka Edgars? Saka Slovenija.
Lūk, tāda jums viela pārdomām, pakontaktējoties ar šiem cilvēkiem gudrajiem. Ko tu beigās Es izdarīji? esmu Slovenija. Slovenija Jā. tomēr. Jā. Nu, labi. Vai noderēja šī palīdzība? Es domāju, ka noderēja. Aha. Nu, tad vienāmies par Sloveniju, ja? Tu esi boss. Es esmu boss. Boss saka, Slovenija. A. Slovenija. Jā. Atbildi pieņemta. Slovenija vai Malta bija tas, par ko jūs beidzamajā laikā, jā, tur strīdējāties. Slovenija, Malta, Slovenija, Malta. Ansis, kuram pārāk negāja, teica Malta. Edgars, kurš šķīla Eiropas jautājums, kā rieks, teica Slovenija. Atbilde A ir pareizi. €100. Kabatā varētu teikt. Jautājums jauns. Skatāmies. Glezna. Tajā attēlots podiņš. Uz podiņa rakstīts Vincent. Kas atrodas podiņā? Ņemsiet šo jautājumu. Vincents Van Goghs. Varbūt tas savas puķis. Viņš jau bija Starp diezgan... citu, jo kā viņš parakstījās. Ņemsim? Jā, zaudēt Ņemsim. senāku. Jā, ņemam. Ņemam. Jā. Medus, saules puķis, vīns vai tulpes? Nu, tātad Saules puķis. B saulespuķis. B. Saules Jā. puķis. Un autors tātad Vincents Van Goghs. atbildi pieņemta. Ārkārtīgi tās strauji, jūs pieņemat tādus diezgan bīstamus lēmumus. Galu galā te ir tā kā kokā, jo augstāk kāp, jo vairāk galva griežās. Atbildi pieņemta. Atbilde ir pareiza. €175 nopelnīti šī pamatturnīrā, plus vēl tie bonus, kas palika no priekšsacīkstēm. Jautājums numur 6. Šāds. 53. gadā pirms mūsu ēras Gaiss Kribonijs Kurinos pavēlēja Romā izveidot koka celtni, kas sastāvētu no 2 pusapaļiem teātriem. Kā sauca šo celtni? Tāds ir jautājums. Nu, teātriem It kā vajadzētu viegls, zināt. it kā sen tas bija, un varbūt arī vairs nav taisnība. Tas ir ļoti sen. Nu, jā. Koks 53 vēl. gadus pirms mūsu ēras. Nu, jā. Zini, Paļiem teātriem. man Es nav domāju, īpaši ka varianti. es domāju arī, ka jāapstājas. Nu, tikpat labi tas varbūt amfiteātris, ne? Nu, bet vai viņi sāk kā koku, man liekas, viņi uzreiz, pēc tam 53. gadā viņi uzreiz... Ko skatītāji domā? Jums tieši šobrīd jāatbild ir par Zevu un nolaupīto Eiropu. Tie laiki, gandrīz varbūt bišķi iepriekš. Tas nav. Pirstā arī nebūs. Nu, ņemsiet. Nu, bet Domāju, ka Kivo nē. ir iespēja vēl uzvanīt. Ko jūs zaudēsiet? Domāju, ka nē. Vienu no 3 atbilžu variantiem. Un paliks 3. Paliks 3. Jā, nu tas ir tāds bīstams. Neizmantots papildu iespējas vēl vien ir, kad izraidīt tevi. Nerādīšu. Nu, tas nav princips, viņš neapvainosies. Tas tā var būt. Izraidam, bet dabūnam informāciju. Kas tas Kurinos? Un tad paliek vairs tikai 1 no 2. Tā jau daudz lielāka iespēja. Bet tas vārds neko neizsaka. Neko. Kurš vārds? Gaiss Kribonijs. Un vēl Kurinos. Kurinos. Bet tas ir pilnīgi noteikti. Viņš ir ielicis, šis Ivo Krumholts, šis āķīgais vīriešu cilvēks, ir ielicis to vārdu tikai tāpēc, lai jūs tieši tā noreaģētu. Ui, Dievi. Vārds, uzvārds, vēl tev vārds minēts. Ko? Nu, nenāk nekas prātā, kas tāds varētu būt ar... Kāpēc tieši teātri? Romietis uzvirdā Kurinos, jūs ir nobaidījis tā kā baila. Pagaidi, kurā gadā nodezināja Romu? Dod man atcerēties, kad Rīga pēdējoreiz dega. No par Romu prasa. Bet tur nē, viņš vienkārši lika nodezināt. Nē. Nē. Arī paskatoties atbilžu variants, varbūt ne? Tas ir atbilžu variants un var atteikties no atbildēšanas. To gan es nesteicu. Nē. Nu, bet tā taču spēle. Ne un ne? Ko jūs zaudējat, nu?
Nē, pietiks. Tomēr nē. Tomēr nē. Labāk zīle rokā nekā mednis kokā. Jā. Tāda ir Benitas izvēle. Nu, paskatāmies, kā tad viņi ir. Pusapaļiem teātri. Cirks varētu būt Amfiteātris, ar- cirks, kolizējs un odeons. Cirks vienīgi. Cirks tad būtu tas, kas tiek atmests, ja? Jo cirka uzbūve ir tā eja, pa kurien nāk viss ārā, bet otrā pusē viņš tomēr nav īsti divu pusi. Labi, odeons. Ja būtu šie varianti, es būtu pie cirka palicis. Droši vien, jā. Tur bija tā, ka 2 pusapaļu teātri. Tur ir kaut kas 2. Cirkam ir vēl ode. 2 pusapaļi teātri. Šitā kaut kā. Es saprotu, ka mums grieķu Varbūt valoda vai tā romiešu valoda nav. Latīņu, bet tas arī... Nav variantu, man personīgi nav. Nē, es būtu pie cirka palicis, bet... Tā laika valodā šis romietis zināja, ka, piemēram, amfi nozīmē abi. Abi. Tad amfiteātris no 2 teātriem sastāvošs pasākums. Pareizi atbild būtu amfiteātris. Kā jums šķiet būtu izvilkuši viņu? Diez vai. Tāds ir tas joks. Labi, paldies par spēli. Un uz redzēšanos. Paldies. Eiropas prāta bankā. Jā. Jautājums skatītājiem. Sūtiet SMS ar pareizo atbildi uz tālruņa numuru 1863. TD atstarpe pareizā atbilde. Jautājumu piedāvā grāmatunāms Balters un Rappa un Eiropas komisijas pārstāvniecība Latvijā. Uz kādu salu Zeus aizveda nolaupīto feniķiešu princesi Eiropu? Tiekamies nākamnedēļ.